Pavasara Viesi, tautieši. Šodien, kad svinam Latvijai tik nozīmīgus svētkus, visi kopā sajūtam lielu lepnumu par šo valsti un mūsu līdzcilvēkiem. Šī diena ir mūsu iespēja pārdomāt tās vērtības, kas ir valstiskuma pamatos. Ticība Latvijai, Latvijas tautas kopīgai nākotnei brīvā valstī, dzimtenes mīlestība, nacionālā pašapziņa, kultūras bagātības un darba tikums. Jaunieši, kas piedalījās konkursā mana kā valsts prezidenta uzruna Latvijas dzimšanas dienā, arī šogad izteica savas idejas, ko viņi vēlētos uzsvērt savā 18. novembra runā laikā, kad visa rietumu pasaule piedzīvo lielu svērtību un dzīves izaicinājumus. Viņi aicina novērtēt savu valsti, valodu, tradīcijas un to, ka patiesībā esam stiprāki nekā pašām zināmies. Bērni un jaunieši savos spriedumos ir daudz patiesāki un atklātāki. Tāpēc esmu pārliecināts, ka mums jāvar ne tikai šīs domas uzklausīt, bet arī tajās ieklausīties un rīkoties. Arī šovakar labākie jaunieši uzrunās mūs. Mēs katrs savā dzīvē varam sasniegt daudz, ja patiesi to vēlamies un darbojamies apņēmīgi. Un tam arī jākalpo par izaugsmes pamatu. Katram sāk ar sevi un savas tuvākās apkārtnes sakārtošanu. Tomēr ārkārtīgi būtiski ir atcerēties, ka nedrīkstam norobežoties un domāt tikai katrs par savu māju. Kopīgi darbā mēs varam būt panākumus, kas vairo labklājību, dot vajadzīgo spēku apziņu un nacionālo pašlepumu. Izvirzot šādus mērķus, mēs nevaram atļauties ieslīgt maznozīmīgos strīdos un savstarpējo rēķinu kārtošanā vai vienaldzīgi stāvēt malā, kad varam palīdzēt Latvijai ar savām zināšanām, darbu un pieredzi. 25. Gados kopš valsts neatkarības atjaunošanas Latvijā ir daudz nozīmīgu sasniegumu starptautiskajā arēnā, savas valsts pārvaldībā, zinātnē, kultūrā un sportā, tomēr ir vēl daudz nepaveiktu darbu. Ik vienā jomā, vai tā būtu valsts budžeta veidošana, atbalsts izglītības nozarei, veselības aizsardzībai, uzņēmējiem vai zinātnē, ir jāpieņem pārdomāti un atbildīgi lēmumi. Šodien valsts augstāko apbalvojumu pasniegšanas ceremonijā es sacīju pateicības vārdus cilvēkiem, kuri ļauj mums visiem lepoties ar viņu devumu valsts izaugsmē. Ar aplausiem sveiksim valsts augstāko apbalvojumu saņēmējus, kas ir šodien kopā ar mums. Gan svētkos, gan ikdienā visi apzināsimies, ka ik viens ar savu darbu, enerģiju, apņēmību un mērķtiecību veidojam Latvijas valsti. Kopā mēs patiešām varam paveikt daudz. Ar pārliecību varam teikt, ka Latvija ir brīva un attīstīta zeme, un savās mājās varam justies droši un būt lepni par to. Lai izjūtam to arī šī vakara Latvijas Republikas dzimšanas dienas svētku koncertā. Paldies mūziķiem, kas ik gadu šajā dienā un vakarā mūs priecē visā Latvijā. Lai šis vakars katrā ģimenē ir skaistas mūzikas, labu domu piepildīts. Dievs svētī Latviju!